Mašānu ezera apkārtnē Ropažu novada Garkalnes pagastā ir vieta, kur attīstītājs jau vairākus gadus veido dzīvojamos ciematus. Un visu šo laiku notikuši centieni būvniecību panākt tur, kur tā līdz šim nebija atļauta plūdu riska dēļ. Turklāt sekmīgi. Vēl laikā, kad tā bija Garkalnes novada teritorija, pašvaldības būvvalde pat izsniedza būvatļaujas aplūstošajās teritorijās. Šo praksi pēc novadu reformas pārņēma arī vēlāk jau par to atbildīgais Ropažu novads, arī izsniedzot vēl vienu šādu būvatļauju. Garkalnes novada laikā tika pieņemts teritorijas plānojuma grozījumi 15. Gadā, kuros tika iekļauts punkts 101. 102., kurš paredzēja, ka aplūstošās teritorijas var precizēt ar pētījuma datiem. Attiecīgi šim te būvprojektam, Barona 17, tika pievienots šāds te pētījums, kuru bija veicis valsts sabiedrība ar ierobežotu atbildību Meliora projekts, kurā tika norādīts, ka šī te teritorija nav vairs aplūstoša, un es tagad nepateikšu, vai pilnīgi neaplūstoša vai daļēji, bet attiecīgi, ka šī būvniecība tā kā būtu pieļaujams. Tagad gan Ropažu novadā sapratuši, ka tā rīkoties nedrīkstēja. Par cik vidas dienests ir vērsis mūsu uzmanību uz šo te faktu, mēs arī esam tā kā apkopojuši informāciju, lūkuši uzziņas par šo te situāciju, un Valsts reģionālās un attīstības ministrija mums ir norādījis, ka šis te teritorijas plānojumā paredzētais punkts nebūtu piemērams šādā te veidā. Nu, un attiecīgi šobrīd mēs par attiecīgo objektu esam pieņēmuši lēmumu neizsniegt būvdarbu veikšanas atļauju. Proti, tur šobrīd nekas notikt nevar. Šobrīd nevar notikt. Tomēr dabā šajā vietā jau slējas jaunbūve. Būvniecība sākta nemaz negaidot būvdarbu atļauju, kas nozīmē, ka lēmums procesu apturēt faktiski nācis par vēlu. Tālākais esot atkarīgs no attīstītāja un zemes īpašnieka. Var sekot gan būvvaldes lēmums par būvis nojaukšanu un tiesvedība, gan centieni meklēt risinājumus un legalizēt būvniecību. No attīstītāja noprotams, ka sekos pēdējais. Šobrīd notiek ezera nodošana eksploatācijā, un tiek saņemti atzinumi, tiek veikts izmaiņu projekts, un tad šis te process ir, nu, ir tagad tieši kāreiz notiek. Un tajā brīdī, kad tiks pabeigts ezera tīrīšanas projekta nodošana eksploatācijā, tajā brīdī arī šī situācija iespējams mainīsies. Līdz šim līdzīgas izmaiņas jau panāktas. Blakus esošajā teritorijā pašvaldībā šopavasar apstiprināja lokālu plānojumu, ar kuru būvniecību atļaus vietās, kur pirms laikā aizbēra dīķi. Arī te, kā norāda Valsts vides dienests, ir aplūstoša teritorija. De facto par to stāstīja jau pērn. Toreiz neizpratni par dīķa aizbēršanu pauda dabas fonda eksperte. Neviens dambis, neviena atjaunota meliorācijas sistēma, neviena uzbērta paliena kopumā nesamazina ūdens daudzumu. Dabā. Un tas tikai nozīmē to, ka mums jau rodās vēl lielāks spiediens uz citām teritorijām, kas varbūt šobrīd pat neaplūst. Tomēr pašvaldībā lēmumus par tālāku šī apgabala izmantošanu jau māju celtniecībai tas neapturēja. Šis dīķis tika aizbērts, un līdz ar to mainās iespējama šīs zemes izmantošanas veids, un to var grozīt tikai vai nu grozot teritorijas plānojumu vai izstrādājot jaunu lokālu plānojumu. Un attīstītāji vēlējās izstrādāt šo lokālu plānojumu. Lokālu plānojums ir izstrādāts, ir nodots sabiedriskai apspriešanai, tā kā šajā teritorijā cerams, ka būs vēl iespējams arī šo savrupmāju apbūvi daļā teritorijas. Balsojums pašvaldībā bija teju vienbalsīgs, atturoties tikai divām deputātēm ar līdzīgu balsojumu pamatojumu. Visas tās teritorijas, kas tiek attīstītas pie ezeriem Garkalnes pagastā, ir ļoti jutīgas no vidas aizsardzības un apkārtējo iedzīvotāju skatu punktu. Garkalnē jau ir pieredze ar ilgstošām tiesvedībām ar attīstītājiem pie Lielā Baltezera. Jautājuma izskatīšanas laikā, iepazīstoties ar visiem pievienotajiem projekta dokumentiem, iestāžu atzinumiem, netika gūtas vajadzīgās atbildes un nebija pārliecības par lēmumu projekta leģitimitāti. Tāpēc balsojumā atturējos. Lokālu plānojumu līdz 29. Maijam gan vēl var apstrīdēt Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā. Un Vides dienas arī ministrijai līdz tam plāno nosūtīt savu joprojām nemainīgo viedokli, ka būvēt tur nedrīkst. Jo vairāk šajā teritorijā notikusi pretlikumīga zemes līmeņa paaugstināšana līdz pat 2 metriem, kā arī konstatētas citas neatbilstības.
Valsts vides dienests savā atzinumā lūdz pašvaldību informēt esošos un potenciālos zemju īpašniekus par šo situāciju, jo teritorijas plānošanas dokumentos neatbilstoši norādīts aplūstošās teritorijas un ieplānotā apbūve sniedz maldīgu priekšstatu zemju īpašniekiem par iespējamo īpašumu turpmāko izmantošanu. Atbildīgajā ministrijā par lokālu plānojumu vērtējumu sniegs tikai pēc apstrīdēšanas termiņa beigām, kad saņems visu informāciju. Savukārt par jau izsniegtajām būvatļaujām aplūstošajās teritorijās ministrijas ieskatā pilna atbildība būs jāuzņemas pašvaldībai. Tad palīdzība jau nevarēs nākt no malas, tad jautājums ir, vai teiksim, šī gadījumā palīdzēt ar sekļu likvidēšanu vai vēl kaut ko, vai nu tad uzņemās apdrošinātāji, kas visdrīzāk tā nav, nebūs, jo arī apdrošinātāji ļoti strikti tomēr vērtē, vai būvniecība ir bijusi pamatot un vai attiecīgā vietā to varēja veikt, vai tādā gadījumā, ja pašvaldība to ir atļaus, tad pašvaldībai pašai būtu jāuzņemās šī atbildība arī par visām potenciālajām sekām. Guntars Kniksts, kurš ir Ropaža novada deputāts un par šiem jautājumiem atbildīgās attīstības komitejas vadītājs, bija klātesošs ar šo teritoriju saistītajiem lēmumiem arī vēsturiski Garkalnes novada domē. Viņš uzskata, ka pašvaldība ir ieinteresēta piesaistīt iedzīvotājus, un ja arī kaut kas tiek mainīts, viss darīts līkuma robežās. Nu, pašvaldība arī, nu, mēs nevaram būt nu, tas galvenais soģis pateikt tagad, jā, balts vai melns, nu, tad mēs dodam iespēju iesaistīties visām pusēm, viņš iet uz publiskā uzspriešanā, gan sabiedrība iesaistīties, gan visām institūcijām un sniegt savu viedokli. Un gala beigās, jo precedenti ir bijuši, kad ir, ka tāpat ir attīstītāji apstrīd pašvaldību lēmumus, jā, un tad es nonāku tiesā, nu, tad nu, gala beigās ir tiesīgs process. Savukārt attīstītāji, pamatojot savas darbības, atsaucas uz pašvaldības pozīciju un vēlmi sakopt ezeru, kurš citādi būtu pārvērties par purvu. Vides dienesta viedoklim jūs nepiekrītat, līdz ar to es saprotu. Mēs kā attīstītāji ņemam vērā visus viedokļus un izejot no šiem te materiāliem tiek veikta upreiz saskaņošana, tiek veikta lokāla plānojuma izstrāde un izejot no tā arī tiek pieņemti lēmumi. Tikmēr attīstītāja reklāmas materiāla vīzijās apbūvēta ir arī zemes strēle, kas stiepjas ezerā, un kur plūdu riska dēļ būvniecība joprojām nav atļauta pat lokāla plānojuma iecerē. Pašvaldībā saka, ka drīzāk tas nebūs iespējams, lai gan būs atkarīgs no konkrētā brīža plānojumiem.